šogad mēs svinam 100 gadus. Un par godu šim notikumam esam gatavi atklāt jums Latvijas bankas noslēpumus. Kuš! Mēs redzējām lielas naudas. Mums izskatījās lielas. Man visvairāk patika tur, kur varēja pacelt tā kā zelta maisus. Un tu skatīties, cik viņa smaga ir. Man patīk šitā, šitās 3D formiņa. Tad es arī redzēju, cik biezas bija seifa durvis. Te arī spēlītas var paspēlēt visādus jautājumiem atbildēt. Man bija jāmin mīklas. Te ir baigi forši, te ir caurspiedīgs bankomāts. Ar āmuru bija jāuzsat, lai izspies to ornamentu. Man patika paskatīties, kur bija filiāli. Daugavpils, Rezeknēs redzu, Saldus. Ļoti daudz bija. Kuldīgā un Ventspilē. Un atcerieties, ka izstādi par Latvijas bankas vēsturi jūs varat aplūkot līdz jūnija beigām. Un mēs atskatāmies gan uz iepriekšējiem 100 gadiem, un skatāmies arī droši nākotnē. Un laipni lūgti, nāciet! Mācieties, skatieties, pētiet, lai arī jūs būtu gatavi nākotnē.